Sveicināti! Šoreiz parunāsim par pelašķi. Pelašķis ārstniecībā tiek izmantots jau ļoti sen. Aug viņš pļavās, tādās ceļmalās, tīrās vietās, kur nav daudz ēnas. Zied viņš visu vasaru, līdz ar to arī visu vasaru jūs viņu varat ievākt. Šis nav pelašķis, šis ir pelašķis. Kas viņam ir raksturīgi? Viņš mēdz būt arī rozā krāsā. Parasti cits saka, ka tas ir dekoratīvs, bet īstenībā var izmantot arī to. Viņš nav dekoratīvs, viņš mēdz tāds arī būt. Savvaļā lapiņas viņam ir izteikti tādas sadalītas. Daudz maziņas lapiņas vienā garā vāc viņu praktiski. 15-20 cm gar. Izmantojams ir ziedkops, ir izmantojams lapas. Viņu var izmantot vairāk vai mazāk pret dažādiem iekaisumiem, kuņģi iekaisumiem un gastrītiem un tādām lietām. Vienīgais, ko der uzmanīties, pelašķim ir tāda tendence, ka viņš sabiezina asins. Un asins paliek biezāks. Līdz ar to, ja ir kaut kādas problēmas ar asins biezu un kaut kādiem trombiem, tad labāk pelašķi lielos daudzumos nelietot. Bet augs ir vērtīgs, palīdz pret dažādiem iekaisumiem, kuņģa, zarnu. Ar viņu var ārstēt arī mazliet sirdsdarbību, bet, teiksim, tam viņš nebūs īsti tā kā paredzēts. Vairāk tā kā maisījumos var likt sirds ietekmējošām tējām. Tāpat arī viņi var nostādināt pašu ziediņus uz eļu un iegūt lielisku līdzekli pret dažādām čūliņām un ādas iekaisumiem un arī pret dažādām dzemdes erozijām viņi izmanto. Tāpēc augs ir vērtīgs, varat vākt viņu visu vasaru, ja jūs redzat, ievāciet. Buntītes parasti sanāk diezgan maziņas, kaut arī citās vietās viņš aug ļoti plašs. Sanāk maziņas, nākošais iesiet ievāksiet atkal, tāpēc šo augu tik tiešām var vākt, un viņš ir to vērts. Tad tiekamies atkal!